pašiem brēnuma, pats esi brēnums, pīci brēnumi. Sevis izprašanā, sadarbošanās pašam ar sevi. Vecoki mūsu pusaudžu gadus ir ļoti svarīgi. Priekš manis visaktuālākā problēma ir mācības. Katru sieku var uzskatīt par depresiju, bet īkoši tā ir dzēpīsi, kas var nesanot, kas var sanot. Tas viss ietekmē to, kāda turpmāk būs atmosfēra starp jums un sadarbība. Visi mēģinam patikt ūtram un vienmēr pateikam sev. Vasals klausētoj, tu šobrīd klausīs vīnēgu raidīrakstu jaunīšim latgaliski pīci brēnumi. Ja ar tevi kūpā, Amandanu Sāne i Daiga Laizāne. Kā īrasts, raidīrakstu īrakstam Latvijas rādio Latgales studijā, tepat Rēzikņā. Tokitu reizi mūsu raidījums atsaškir ar to, ka šodien mēs Amanda i es, Daiga, mēs nebūsim tos, kas itu raidījumu vadās. Mēs to tikai ievadāsim. Iemesls tam ir 12 aktīvi jaunīši, kas ir izradušies uz mūsu studiju, ir gotovi poši izmēģinot savu lūmu, vadētoju i gostu vītā. Jā, mēs to nosauksim par tādu kā pīcu brēnumu akadēmiju. Mēs īpriekš pastāstījām no tūs faktorus, kas jojam vārā veidojot savu raidīrakstu. Tā kā jā, jau ir teoretiskos, i tagad jī mēģinos dabot tos praktiskos īmeņus. I tamā raidījumā, jā, būs jaunīši no dažādam Latgales vītam. No kurienes jūs esat? Mēs esam no Maltas. Abi divi no Maltas. Tāpat jaunīši ir no Viļāņiem, Viļānu vidusskolas i arī no Rēzekņas mūzikas i mokslas školas. Pareizies pasicēju. Latgolas, nu jau jā, mēs jums ir apsavīnojušās gan mokslas škola, gan mūzikas škola, i tagad to sauc par Latgolas mūzikas i mokslas školu. Jā, tā kā jaunīši itamā raidījumā pīzadaļa ar to, ka jī izdomāja pošu savu sarunas tematu, veidoja arī scenāriju, jeb sagatavoja tādus treis pīturus punktus i apakšpunktus. Jā, tad lai nakavātu cīši jūs laiku i dotu jim platformu izapaustīs. Mēs varbūt pirmā to pavaicosim mūsu divim gostim, kurus mēs pēc tam laisim vadētoja lūmā par to, kādus podcastus jīvis par klausās. Nu, protams, Džo Rogana podcasts, man liekas, viens no pašiem populārākajiem pasaulī, kuru, es domāju, visi ir dzirdējuši. Tas ir, man liekas, vienīgais podcasts, kuru esmu šobrīd esmu klausījis. Nu, pēc šodienas sarunas īpazina arī pīci brēnumi, arī vērtici, kurus cenšos paklausēties. Un bet šo momentu tā tikai vienu es tādu zinu. Da, es piekrītu Emīlam, arī skatos Džo Rogana podcastu, kā arī varu pieminēt, piemēram, Dr. Huberman. Es arī stosta par dažādām tur garīgām problēmām, par ko citum, kā arī iepazinos ar vairākiem podcastiem arī šodien. Bet tā es skatos vairāk tādus angļu valodā vai citā valodā. Kas ir tos tēmas, kas tieši uzrunāja klausētīs vienu vai otru podcastu? Tātad jūs jau minējat, tas ir angļu valodā, varbūt tas ir tieši valodas ziņā, vai tomēr ir kaut kāda aktualitāte, kas jūs jums ir svarīga? Priekš manis svarīgāk ir, var teikt, gosts, kas ir pasauks, tāpēc, ka man ir ļoti interesanti sekot un dzirdēt, ko jūs tosta. Man liekas, tas ir pats svarīgākais, nu, kā minimums viens no svarīgākam lītam. Jā, pareizi sacīja par gostu. Gosts man ir tāds pats svarīgākais, jo īpazēt jau kā cilvēku ir ļoti interesanti. Tieši tad caur podcastiem jūs gribat vairāk īpazēt tu cilvēka profesē, darbēbu, kasdīni. Nu, arī logiski, ka tēma ir ļoti svarīga, bet itā. Vai jūs varat pasadaļēties ar to, kāda tēma būs itamā raidījumā? Da, šodienas tēma ir jaunīšu dzīves grūtības. Ļoti aktuāla tēma. Mūsdīnos, jo par jū tagad runāju vairāk, nekā agrāk, man liekas, tā man netika plaši stostētā, bet tagad, kā reiz, par jū runāju, un jū tīši aktuāla. Jā, nu tad nodosim stafeti mūsu jaunajiem pīci brēnami akadēmijas vadētojiem. Jā. I sauksim pie mikrofoniem arī divas gaškas, bet atcerīs klausētoju, ka te pats studijā ir vēl plus 14 cilvēki, nā vaira, kas klausēsīs, vērsīs i atbaļstēs jaunas censoņus.
Jā, mēs ļausim jūsim īpazīstinot sevi ar klausētoju, ka arī piečok īpazīstinot gostus, ir tad jau sasarunot, lai izadūd. Super, jā, paldies. Tad sokšu no sevis. Es esmu Emils Černišēvs. Es būtu uz Maltas vidusskolā. Aju vienā klasī ar Jāzepu. Mans klases bīdras. Un ļoti tūs draugs, ar kuru es atraudījos no pirmos klasīs. Un šodien jums gostus ir... Alesija Kovalenko no Viļānu vidusskolas. Kari. Viktorija no Maltas vidusskolas. Super. Ja arī par mani runot vairāk, tad mani sauc Jāzeps Augustants, napīvņā uzvārdu, bet nekas vēļko varu teikt par mums, ka mēs piedalāmies tautu dejos, mums tas ļoti patīk. Tagad nezinu, kā tas gadējas, bet vodam podcastu. Da, ļoti spontāni, bet patīkami, nagaidējām, ka šodien būs tādi iespējami. Un tātad mūsu šodien dienas tēma ir jauniešu dzīves grūtības. Parunosim par jūtu vairāk. Un tātad sāzu pirmais jautājums gostiem būs. Kādas ir jauniešu problēmas? Nu, pirmkārt, man liekas, vissvarīgākā problēma tā būtu sevis izprašana, sadarbošanās pašam ar sevi. Protams, arī ļoti, ļoti svarīgi būtu komunikācija ar cilvēkiem, kas apkārt tie paši draugi, varbūt arī vecāki, ļoti svarīga loma viņiem ir dzīvē. Un, protams, arī mācības, varbūt arī kāds darbs, kas arī ļoti būtisks mūsdienās. Un tā? Priekš manis visaktuālākā problēma ir mācības, jo mācības aizņem mūsu dzīve ļoti lielu tādu intervalu laiku. Mums pašiem paliek mazāk laikā sevis izpaušanai un tā tālāk. Pilnīgi piekrītu par mocībām. Man arī ļoti grūts tā ka mocētīs un arī pavadīt laiku ar saviem draugiem, tas patīšām ir ļoti grūts. Da, mocības tas, ka nu, mocībām tolāk poris uz darbu, ka mēs tagad stādā vecumā, kad ir joļam, par ko mēs kļūsim pareizi. Mums var teikt, ka mums arī jāzapa palikt. Jā, ja, vienpēc ir tā klasi, ja, palika viens gods. Palika gods, ir vajag jau lēmt, par ko mēs esam vicētījis. Tu minēji par saprašanās ar sevi un par komunikāciju, da, ka tagad ļoti svarīgi ir mocēt komunicēt. Tas ir ļoti svarīgi, jā. Da, vajag mocēt runot. Bet, ja runot vispār par problēmām, cik stipri tas ietekmē, piemēram, mocības, nu, kā es minēju, piemēram, man ir ļoti grūts gan mocēties, gan pavadīt laiku ar draugiem, tomēr, vai vispār tas ļoti stipri ietekmē mocības tavu dzīvi, vai tā kā tu vari mocēties un arī pavadīt laiku, vai? Nu, tā kā ir grūti saistīt mācības un satikšanos ar draugiem, daudz vairāk laika, lai saplanot savu dienu. Tā kā, jā, man liekas, tas nav reāli dažreiz. Tātad, da, aprunām problēmas, un tagad kādi īmesli ir tam problēmam? Nu, visdrīzāk tas būtu pirmkārt kaut kādi, varbūt, iekšējie konflikti sevī, kādi konflikti ar apkārtējiem, jo tas viss ietekmē to, kāda turpmāk būs atmosfēra starp jums un sadarbība. Jā, jebkādi minimāli kaut vai arī konflikti tas viss ietekmē. Da, ot, man interesanti tikai konkrēti piemēri konfliktiem iekšējiem. Nu, piemēram, ja tas ir tā kā konflikts ar pašu sevi, tas varētu būt kaut vai arī man kaut kas sevī nepatīk un es sāku domāt par to ar vienu vairāk un vairāk un atkal aiziju uz citu tēmu un man atkal tur kaut kas nepatīk un tad jau sākas tās visas problēmas. Bet runājot par apkārtējiem cilvēkiem, ja piemēram kaut kāds cilvēks man pateica kaut ko tādu, kas, piemēram, man nepatika, kā tas izklausījās, vai es neesmu apmierināta ar to, un tad, respektīvi, arī radīsies kaut kāds konflikts, un tas iespaids būs pasliktinājies un ietekmēs turpmāko dzīvi. Tagad mēs tādām vecumā, kad parodās daudz kompleksu, pusaudžu godu uzdā. Un ja runot tieši tot par godiem, kā jums šķīt visiem, vai vispār vecums ļoti ietekmē tos problēmas mūsu, vai kā jūs tiesat par identitāti un vai par mocībām, vai tas katram vecumam ir kaut kas līdzīgs? Katram vecumam visas problēmas ir atšķirīgas, jo piemēram, mums jauniešiem tagad liekas, ka vislielākā aktuālākā problēma ir mācības, bet piemēram,
bērniem, viņiem nepietiek draugu, un tas ir viņu problēmas. Viņam tur konču neiedo, tas ir arī viņu problēmas. Jā. Man patīšam grūts, ka tu esi bērns bez draugiem, bez kaut kādam sarunam. Tas ir ļoti grūts, ka tu esi viens, ko tu esi vecoks, iespējams, ir vīglāk, bet... A, o, es par problēmu. Es uzskatu, ka mūsu vecumā moķēji būs nav lielāko problēma. Mēs esam ļoti atkarīgi no to, ko par mums dūmoja apkārtēji. I tas ir ļoti svarīgi, tas ļoti mums traucē izaugsmē, attiestībā, jo mēs visu laiku mēģinām sekot trendiem kaut kādiem, bet i tīši dreži mainos, tīši dreži, un tu nepaspēj sekot, un par mēķiņam, kas ir skaisti, kas nav skaisti, mainos, kas šodien līkas skaisti, reitiks izužasna. Jā, tāpēc es skatu, ka motības ir svarīgas, bet mēs visi mēģinām patikt ūtram un nevienmēr pateikam sev. Patīšam pikrai tu itam, man līkas, ka arī ļoti stipri uz to ietekmē, tā kā ietekmē no apkārtējuma. Nu, iksevišķi mūsdienās ļoti ietekmē mūsu sociālajā mediā, un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi, iksevišķi, ko tu esi jaunīts, tev ir jāsaprot, kam var ticēt, kam nav var ticēt, un uz ko tu vari pazalikties, kam tu gribi palikt leidzīgs, un tā ir toļok. Tā, un jautosim... Par problēmām visiem to toļok. Par problēmām, da, kādas sekas ir? Nu, sekas, pirmkārt, ja tas runājums par identitāti, tad galu galā var rasties tādas lietas kā depresija vai kaut kas tam līdzīgs un sliktāks, bet attiecībā varbūt uz mācībām, tad pazudīs interese mācīties, kaut ko darīt, un jā. Jā, paļis, un tu kādi domāji? Kādas sekas? Nu, galvenā seka, laikam, morāla iznīcināšana. Tu sevi iznīcini? Da, tu iznīcini un nav arī attīstīties kā personība, jo kādreiz mēs esam vecums, kad mēs uzzinām, kas mēs tādi esam, kā mēs esam vajadzīgi, kas mums patīk, kas mums nepatīk. Un, ja mums ir problēmas, mēs nevaram uzzinot, kas mums patīk. Un tā ir to ļoti, da. Atgodinu, ka šodien mēs ar Jāzepu attīstam tādu tēmu, ka jaunīšu dzīves grīvtības, un šodien mums palīdz Alesja un Viktorija. Un tad mēs porīsim pie jūtrā jautājumā. Kai problēmas var ietekmēt raksturu un veselību? Alesja, pastosim mums. Kā arī es jau mirklīt pirms biju pieminējusi to, ka var rasties depresīvas noskaņojums, un tas var novest līdz ļoti, ļoti bēdīgām sekām. Tāpēc tiešām problēmas mūsu raksturu dažiem cilvēkiem vājina, dažiem otrādāk stiprina, jo mēs domājam, kā risināt tās problēmas, un respektīvi arī tajā brīdī mēs paliekam stiprāki raksturā, mentāli, bet citiem otrādāk tās problēmas viņas vājina un liek aizdomāties par sliktākām lietām, kas varētu notikt. Jā, tu pētosim Viktorijas domas, bet tu vārdu depresija vai kāds ir atīs, gribu par to vēlāk parunāt. Ko tu domā par, kai ietekmēji? Nu, jau runājam tagad vairāk par raksturu, kā tu ietekmēji vairāk raksturu, tu vēlāk nedaudz par veselību parunāsim. Man liekas, ka cilvēki paliek vairāk agresīvi, jo viņi cenšas izdomāt, kā risināt šo problēmu. Viņām galvā griežas doma par to, un līdz ar to viņi kaut kā aizslēdza sevi un cenšas risināt šo problēmu savā galvā un paliek agresīvi pret citiem. Kāreiz mēs tā nonocam atpakaļ pie depresijas, man liekas, ir ļoti lēdzīgas lītas. Tu gribēji parunot vairāk? Depresija ir ļoti interesna, jo tagad katrs var pateikt, ka man ir depresija. Man tī slikta atzīme školā, es saku, ka man ir depresija, ka man viss ir slikti. Tīši man personīgi depresija, es zinu, ka ir tāda slimība, ka tā ir problēma, bet mēs jaunīši katru sēku varam skatīt par depresiju, bet vienkārši tā ir dzēpīs, kaut kas var nesanot, kaut kas var sanokt. Un ar to, kad mēģina risināt problēmas, pareizi saka, ka daudzi cilvēki aizveras sevī, iesim, es pamanu, manam draugu, kas nav tā, es tevi aizveras, es jau vajadzu, kas ar tevi nūtīcis, un es paliek agresīvs, es negribu par to runāt, varbūt es gribu par to runāt, bet jām ir grūti atzētīs, un ja es vienkārši uzdevu jautājumu, kas tev nūtika, tas jām nekā nepaliek, es paliek tikai agresīvs, vajag mocēt, kā uzrunot jau pareizi, lai es tev atvārtos.
Itā, es tev pilnīgi piekrītu, un kā piemēru varam atcerēties mūsu ar tevi draugu. Runājot par depresiju, tieši varēja teikt, ka jam bija kaut kādas uz laiku nesaprašanas, vai jam bija dažu reizi vienu dienu, es biju ar mums ļoti draudzīgs, otru dienu jau kaut kā citādāk. Un tomēr, kā ir izsanojumu šajā depresijai, mēs atradām to, ka vienkārši runājot ar jū, un katru dienu kaut ko darot, es atvērās vairāk un vairāk, un es runāju ar mums vairāk, un tā mēs kontaktējam ar jū labāk. Ik tas, ka jām problēma var atsagrīst uz pirmu tēmu, kā ir esi problēmas, jām bija problēmas ar vecokiem nesaprašanas, vecokiem nesaprātīs, nesaprāta vecokus. Vecoki mūsu pusaudžu gadus ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka ir ļoti uz mums ietekmē, ik sevišķi uz mūsu problēmām. Da, problēmas, ka vecoki toži bija, kā mēs, pusaudži, bet mēs nesaprotam to, ka bija pusaudži, mēs uzskatām, ka ir dzīvo izpratī palio lita laikus, un ka jām nekad tāda problēma nebija kā mums, un ka problēma par jauniešiem mēs uzskatām, ka mūs neviens nesaprot. Mēs uzskatām, ka mums vienīgiem ir tāda problēma, bet tāda problēma ir miljoniem. Un tāpēc vajag mocēt komunicēt ar vecokiem it īpaši, mocēt jums atvārtīs, bet toži vajag pareizi. Jo vecoki zina atrisinojumu, bet mēs nevienmēr to atrisinojumu gribam, mēs gribam vairāk parunot un pažālūtīs. Un arī vajag prast vecokiem pažālot, uzklausēt, bet neuzreiz dūtu risinojumu. Bet, jā, runot ir ļoti svarīgi. Parunojam tagad par raksturu, par depresiju, parunojam, bet tagad īsim to pie veselības. Kā jums likas? Kā mūsu pusaudžu problēmas ietekmē uz mūsu veselību? Alesja. Nu, īstenībā vairāk laika, tomēr, manuprāt, tas ietekmēs mentālo veselību, nevis fizisko. Ja vien mentālās problēmas nenoved līdz neļoti patīkamām sekām, kad nodara pāri sev vai citiem, bet tomēr, laikam, lielākoties lielākais nodarījums pāri būtu tieši mentālā veidā. Jā, un tev kā? Tā kā man nav ko papildināt, jo es pilnīgi piekrītu Arisei. Vispareizi mentāla veselība ir galvenā problēma, ko izraisa grūtības. Es esmu piekrītu metiņas, ka palielam visur galvā, bet fiziskā problēmas toži var būt. Pieņemsim atkal par to depresiju, ka tev liekas, ka tu neko negribi darēt, un tu vari sēdēt sātā uz divana un teikt, ka tev ir slikti, ka tu neko nedarēsi, protams, tu bojies savu veselību. Vai arī mentālo slimība, kā anoreksija varētu būt toži, ka zini, kas ir anoreksija? Dīmžēl nā, jau arī paskaidrojas vairāk. Es plaši nezinu, bet kā es saprotu, anoreksija ir iešanas problēmas, kad jums īpaši meitinam ir izplatītas, kad meitinis nevar pieņemt savu ķermeni, ka reiz pusaudži gadus, tas ir vairāk attiestas par internetu, ka internetā roda, ka ir skaistuma standarts īvīšam, un tu nevīmēr ītips tajā standartā, un tev liekas, ka tu neesi taida, ka tu esi neskaista, ka tev vajag kaut ko mainīt. Un tas, protams, par svaru man liekas vairāk, ka arī anoreksija ir par svaru, ka meitiem liekas, ka jau svars ir pārāk liels, tie kojas lielas, vadas lielas, un bet arī uz to āst, ka jūs paliktīvas un patīšu tas ļoti ītekmē veselību. Arī tas, ka par nokūtni, tas jām varbūt nokūtni problēmas ar dzemdēšanu, ka jūs nevar palikt stovūklī. Bet arī, ja runojot par šādām problēmām, arī var neizmirst arī par puišam, tomēr tāpēc, ka mūsdienos, piemēram, man ir daudz draugu, kas arī ar savu ķermeni nepārāk jūtas labi, īvālos vairāk muskuļu, vairāk izskatāties, ka cik vien grib labāk, un dažreiz pat ir gotovi īt uz dažādiem nepošā veselīgākā veidā, ir gotovi sevi kaitēt, lai uzlabot savu ķermeni. Un man liekas, ka tas ir ļoti slikti, un mums tā nevajadzētu nevienam darēt, kas klausās arī to uzdirdīt. Puspīmu škola ir tāds ļoti jautrs, maz auguma, atkal ar internetu saistēts, ka jis ļoti daudz skatās par tiem bodybuilderim, tai sauktīm. Nu, sūsīt par bodybuilderim, jā. Un kai es sūk tādā agrā vecumā, lītu, ko es jau lītu, tu tur varu? Kreatīnu. Kreatīns, da. Kreatīnu. Mēs uzskatām, ka tādā vecumā vispār nav vajadzīgs. Ja organizs to nav attīstījis, bet es jau līgu sevi vīlas, kas, protams, nokutnīgi gaņa vītekmēs jau veselību. Trešu nubēdušo tēma būs, kai risinot problēmas. Un mēs vaicosim meitiņam, kādas grīvtības sagodoja. I tu problēmu risinošanā, kā jūs vispār, kopēc jūs grīvts un ir risinot. Alesja?
Protams, problēmas risināt ir diezgan grūti, it sevišķi, ja tu nesastopies ar viņiem tik bieži. Varbūt tas arī ir labi, ka tu nesastopies ar problēmām bieži, bet tomēr tev tad nav pieredze šajā jautājumā, tu nezini, kā rast risinājumu, kas būtu labākais veids, kā to risināt. Jā, man patīk, ka par nezināšanu, tāpēc, ka patiešām mēs nezinām, kā risināt problēmas un nezinām, pie kā var vērsties. Viktorija, kā tu risināji savas problēmas? Jau vairākas reizes pieminēju, ka vajag komunicēt, un es komunicēju. Vajag atrast jaunus draugus, kuri var kaut kā tevi pavirzīt uz priekšu, iedot jaunus padomus, un jā, tas var palīdzēt. Bet vai tu uzskati, ka jauniem draugiem var tevi uzticēt uzreiz? Nu nē, protams, vajag laiku, lai iepazīties vēl labāk. Un varbūt tomēr ar ģimeņa vajag vairāk runāt tožē? Nu, ar ģimeni arī, jā. Nu, super. Vaicojumu Alesijai un Viktorijai nu mūs vairāk nabējus. Lielas paldies jām, ka jūs ar mums bija sasadējumus kompānijai. Paldies jums. Paldies par pavēdētu laiku. Da. Jums paldies. Arī. Es Daiga i Amanda esam porījāmuši atpakaļ Pizu Brainumu stafeti no jaunišiem, kas savu prasmi izmēģināja, kā tad ir vadāt raidījumu i arī pīzdaļāties kā gostim. Prīgs bija, ka bija tai centēba i gribiešana runot daļāties ar savu pošu pīredzi. Tas, ko es sadzirdēju no jaunīšu dzēvis grūtībām tai leloko līte ir tas, kas sokas mūsu galvos, tai tad tai mentālo ziņa. Jā, i tad jau ir tas, kā mēs komunicējam, kur mēs runam veidus, lai risinot savas problēmas. I es godīgi sakot, man bija prīks savā ziņā dzirdēt to, ko jūs runojat, jo kaut vai tos pošas veselības problēmas, kuras pieminētas tie paši anoreksija vai agresija, tas nozīmē, ka tas, par ko jūs runājat, tas tiek pamanāts kasdīnā jūsu, jā. I tas ir nopietni. I par to vajag arī savā starpā runāt. I bija prieks dzirdēt arī par to pošu pīredzes stostu, kā cilvēku, draugu, kuram ir depresēja, jūs mēģināt dabūt orā no tos depresējas. Jā, man liekas, jūs jau esat izglītoti šajos jautājumos, jā, atliek varbūt atrast pareizos kanālus un cilvēkus, ar ko par to runāt, ar jūs jums viss ir kortējbā, es domāju, mēs ar Daigu noteikti varam sacīt, jūs jums jozaprīcējās par sevi, jozalapojās, ja arī šodien jūs to pīrodējot patīsībā, jūs ļoti labi tekat golā ar visu. Pirmu reizi to darot. Jā, es domāju, vadētoji gosti ir pelnējuši aplausus. Jā, es domāju, ka nokūtnē arī nu jūs jums var gaidīt interesantu saturu, ir daudzveidīgu. Jā, varbūt arī, kas tu zinu, mušies būsiet nokami Pizu Brainumu bolsi, tu nekad nevar zinot. Mēs ar Daigu mašu arī nudosim stafeti kaidam. Tā kā tu klausījis sarunu, kuru bīdrēbas viedokļu līderu skola jaunīši nosēdam Latgales vītum sagatavēja speciāli tev. Projekta man nav vienalga ītvarūs. Jā, jaunīšu atbalsta plats itamā raidījumā i pirmā to sagatavēšanā bija Amanda Anusaina i Daiga Laizaina. Paldies, ka klausējis. Ja tev bija interesanti, tu gribi dziedēt kādu citu raidījumu, kur ir veidojuši Pizu Brainumi vadētoji ar gostim, tad noteikti meklē mūsu saturu sociālo mediju platformā TikTok, Instagram, Facebook at Latvijas Radio Latgales studijā, tāpat YouTube i Pīdzelvēs apaslopā. Paldies vēlreiz visiem jauniešiem, kas ir šobreid klotasūši mūsu studijā. Tas, ka šodien sagoja parunot četrim no visiem 12, tas nenozīmē, ka mēs nedzirdēsim porējus. Es domāju, šodien ir izavēdījusies ļoti superīga saikņa i draudzība visiem kūpā i noteikti uz sazatikšanos nokušā reizē. Paldies vasali! Paldies! Pasaulē ir septiņi brēnumi, tad mūsim pīci i visi